Čau, Rūdi. Tad mēs sākām ar to, ka tev bija jau uz Fightscopa tie dati daži, ko pēt, kas ir no izvirziens, ejot cauri bumbai, pa daudz, pa labi, tad into out ļoti, kas rezultējās lielos draw hook sitienos vai pušos. Un, principā, galvenais, pie kā mēs strādājām, bija planes, tavs setups nedaudz, kā tu redzi, tagad setups ir labāks, rokas brīvi krīt lejā, strādājām pie plane. Principā, vai tā nūja tev visu laiku būtu vairāk priekšā, vai viņa nebūtu tik ļoti nerautos iekšā un arī lejā nākot nebūtu aiz tevis tik ļoti, kas rezultējās tajā into-out milzīgajā sitienā. Tagad, ja mēs spēlējam šo video, ja, pievēršam uzmanību, sarkanā līnija plakni, pa kur tev jāvēzē, ja tu redzi nūjas lāpstiņu, paliek virs tās līnijas, ceļam augšā, ja, nūja ir vairāk vai mazāk paralēli sarkanai līnijai, ja, kreisajā plaukstā ir leņķis. Ja, ļoti labi, tu esi plainā, skatījums, kā tu sāc nākt lejā, nākam lejā. Ja. Nūja, nepasies nūja, joprojām ir virs sarkanās līnijas, pavisam nedaudz zem, un tagad skaties follow through, pavadījumu, ja. Hop, ja. Kur tev rokas tagad ir, ja? Tad tā sajūta no augšas, kā es tev stāstīju, no atvēzēm beigām, ir tāda, ka tu mēģini ar augšdaļu bumiņu aizraut pa kreisi tīklā, ja, lāpstiņu turot vaļā darot to, ja, es ceru, ka tev palīdzēs. Bija patīkami tev strādāt.